katra divcīņa, katrs laukuma centimetrs. Atbalstam viens otru, runājam uz laukuma, pie mājiņas, uz soliņa. Atdodam sev visu. Vaļā! Pašam virsotnēm izgrūtākā daļa ir jāsakopo visi spēki, lai tiktu līdz viņai. Gatavi! Jāpašu vaļa aizsardzība! Augstā līmeņa floorballs. Tas pats galvenais, ka mums bija skaists pavasaris, tik daudz spēles, augstas kvalitātes spēles, un skatītājiem prieks, un vispār, es domāju, visu floorballu sabiedrību ieguva šādu finālu.